Aizvadītās nedēļas nogalē Apes novadā projekta Login ietveros notika seminārs diskusija sadarbības tīkls jauniešu atbalstam Apes novadā, lai jaunieši un uzņēmēji kopā diskutētu un meklētu risinājumus uz dažādiem ar jauniešu nākotnes plānošanu un karjeras veidošanu saistītiem jautājumiem. Apes novads šajā projektā iesaistās kopā ar Gulbenes un Saldus novadu, un tā norises laikā ieguvuši daudz pozitīvas atziņas. Šīs kopdarbs no šā gada 1. aprīļa mums jau ir nesis ļoti daudz vērtīgu ieguvumu. Mēs apzinājāmies savas pozitīvās puses. Mums ir ļoti spēcīgas nevalstiskās organizācijas Apes novadā. Jau to skaits 26, liecina par to, ka mums ir ļoti aktīvi cilvēki. Bet arī viņu darbība liecina par to, ka viņi ir ļoti ieinteresēti gan Apes novada attīstībā, gan arī mūsu jauniešu izglītošanā un piesaistē savam dzimtajam novadam. Pasākuma sākuma daļā novada jaunieši un uzņēmēji piedalījās 2 dažādos semināros, lai mācītos, klausītos un diskutētu par tēmām jaunietis un karjera un izaicinājumi uzņēmējdarbībā. Uzņēmējiem bija ļoti interesanta nodarbība par inovācijām un radošumu. Es domāju, ka arī mūsu gados ne tik jaunie, bet sirdīs noteikti visi jaunie uzņēmēji uzzināja ļoti daudz saistošu, interesantu lietu par to, kā izmantojot radošumu un inovācijas savā uzņēmēja darbībā, iet uz priekšu un radīt gan sev darbu, gan arī radīt kādu jaunu darba vietu mūsu jaunajiem cilvēkiem. Toties jaunie cilvēki tika diezgan manīgi apmācīti, kā tad viņiem ir jāuzvedas, kā jārīkojas, kādiem viņiem ir jābūt tad, kad viņi iet meklēt darbu, kad viņi iesaistās darba intervijās, visi priekšnosacījumi, kas viņiem ir jāzina par savu iespējamo darba devēju. Kā atklāja aktīvā novada jauniete Paula, viņa interesē viss, kas saistīts ar Apes novada jauniešu nākotnes un karjeras iespējām, un viņa iesaka to darīt arī citiem jauniešiem. Jauniešu izglītība šeit ir diezgan labā stāvoklī īstenībā, bet man interesē tas, cik ļoti jaunieši vispār interesējas par darba iespējām, par savu karjeru, par nākotni, cik ļoti viņus tas interesē un vai viņi jau ir par to domājuši. Un es gribēju dzirdēt arī to, kā, piemēram, karjeras konsultanti, darba devēji jau ieteiktu, kā sagatavoties tam visam, kā gatavot CV, ar ko labāk papulēties un kā atrast savu to profesiju, kas patiešām dzīvē saista un ir vērtīga. Iespējas ir katrā ziņā nevajag baidīties un vajag pašam izrādīt iniciatīvu, jo iespējas vienmēr atradīsies. Un tas cilvēks, varbūt, kurš saka, ka šeit nav darba, šeit nav iespēju, tikai nevēlas. Tas slēpjas zem tā, ka cilvēks negrib, neizrāda to vēlmi. Pēc semināra jaunietis un karjera jaunieši varēja skaidri formulēt domas un idejas, kā uzlabot jauniešu karjeras izglītības iespējas novadā. Viens no jauniešu ierosinājumiem Apes novadā pieņemt darbā jauniešu izglītības speciālistu. Kā apstiprināja domas priekšsēdētāja, šis ieteikums tiks realizēts. Tas būs jaunietis, kurš pats ir profesionāls, zinošs, kurš ir atraktīvs, kurš ir līderis, kurš jau ir atpazīstams un kurš tad arī šo te darbu ar jauniešiem, lai viņus koordinētu, lai būtu šī saskarsme starp uzņēmēju un jaunieti, starp skolu un jaunieti, starp sabiedrību un jaunieti. Jaunieši ir izteikuši ļoti vērtīgas idejas par to, kas viņiem ir nepieciešams. Viena no šīm idejām bija nepieciešamība pēc pieaugušu cilvēka klātbūtnes, pēc neformālas klātbūtnes, iespēja izmantot vecāku palīdzību. Runājot par karjeras izglītību, jaunieši ļoti lielu potenciālu saskata iespējā ēnu dienas organizēt nevis 1 reizi gadā, bet iet ciemos pie uzņēmējiem tad, kad uzņēmējs to var atļauties, kad var izbrīvēt šādu dienu, un tad, kad tas ir aktuāli un svarīgi jaunietim. Lai arī Apes novads nav no lielākajiem, tomēr vairums jauniešu tur saskata arī priekšrocības. Tādēļ savu karjeru un uzņēmumu tur nolēmuši veidot jaunie uzņēmēji. Viens no tādiem ir arī Nauris. Esmu dedzīgs patriots, gan Latvijas patriots, un tā arī Apes patriots. Nav citu variantu, un te ir tik mājīga sajūta, ka nemaz domas nav nemaz tā, ka kaut kur citur strādāt. Ļoti patīk Apē. Apes novadā nodarbos ar metāla apstrādi. Tas ir pulveru krāsošana, un tad neliela metāla konstrukciju izgatavošana. Tāda veidā. Un tāda pašvaldība ļoti pretīm nākoša ir. Ja es, piemēram, Rīgā kaut ko darītu, tad
nezinu, man tur saprastu, man vajag tādas lietas, man vajag šitās lietas. Šitā mēs tagad daudz maz esam viens otru pazīstami cilvēki, tad vieglāk komunicēt un runāt. Un to var brīvā gaisotnē visu to lietu nepieciešami, kas man no pašvaldības var brīvā gaisotnē izrunāt, viss ir kārtībā. Seminārs noslēdzās ar jauniešu un uzņēmēju kopīgu diskusiju. Jaunietis pašvaldību uzņēmējs, ko darīt, lai veicinātu viedokļu apmaiņu, meklētu risinājumus izvirzītajām problēmām, veidot stratēģijas, kā nākotnē Āpes novadā nodrošināt lielāku jauniešu nodarbinātību un sadarbību ar vietējiem uzņēmumiem.